Pēc tam tā čūskiņa, tāda maziņa, tā uzliena pa kāju, tā liena uz krūtīm uzguļās, un skatījās acīs, kaut ko es tur visu laiku viņu staigāju apkārt, tad es viņai tādu jaciņu uzšūku, lai augstu viņai nav. Un tad vienā dienā tā čūskiņa vienkārši no manas aizbēga. Un tur tā kaut kāds žogs bija, tā kā dārs, un tā dārzā lauva, un viņa izlēma to, tā kā viņa izlīca ar to žogu. Vienu to dārzu un pielienu tā lasnazi, ko viņa gribētu tā kā viņam klēpi ierotināties vai ko, un tas slauva to čūskiņu apēda.
Piedod. Ok. Ukainīt. Bija pie viena Džeka, ciemos, nu, pie viņa mājās. Nē, nu, nekas tāds, tur vienkārši tā kā darba pa darba darīšanā. Pārdaugavā kaut kā tur kopā tieši gadījāmies, viņš laikam gribēja savu mājiņu parādīt un foto albumiņu. Viņš ar fotogrāfiju aizrājās kaut kādu purva. Makro kadri un tāds sviest. Mēs tā kā sēžam, dzeram matē, protams, un tā kā reāli garlaicīgi un arī, nu, neveikli. Un saprot, jā, ir prom. Un, es tā kā, ja vēl, es saku, nu, te labi, nu, baigi forši pasēdējām. Un kā jau, nu, ka jau kaut kas jāizdara un tā, un ne, tagad uz durvīm, un viņš man, nu, es jau gandrīz izgājis pa durvīm, viņš saka, ej, klausies, paķer miskastīti. Tur lejā konteinerā varēs izmest. Dod man tādu kaut kādu pustukšu maisiņu. Un es tādā pilnīgā šokā. Paņem to maisiņu un vēl strefēm kaut kā neveiklu. Tad kuku izbirba no čārā, sāk smīties un aizmūtu. Atvecam pilnīgi slabi dimens. Ļoti labi. Nemāk stāstīt. Nē. Jā, zini, es nemāk stāstīt. Nu, tu pastāsti tu kaut ko? Nu, nē. Kaut kā nesanāk. Tu jau zini. Veiklā, tad viss pat pustenu atlaides. Un es kaut kā baigi gribējās sevi iepriecināt.
uzvēl kājās un vispopinu nostājās. Tad pārdēs tāds paši čalīts bija. Tāds vienāk vai klāt. Ceru, ko es gribinās redzēs tāds atrīt. Stāt kā. Šādu kā. Skaistu metodu, skaistiem zābiciņiem. Patīk, kas tas ir. Jā. Kas tas ir? Lūkās nezinu, varbūt tomēr kaut ko izdarīs. Nu, ko, jā, forši. Ko tieši? Es nezinu. Paši kā mēs šitai laivā vispār kāpām? Romantika. Jā, ļoti romantiski, jā. Nā, ko tu gribi? Nē, neko. Ko tieši? Neko. Tu tik dzīvi? Viss kārtībā. Starp citu, man liekas, ka laivā ir caurums kaut kāds, jo manā pusē reāli mīksts te. Kaut kur laižu garām nopietni. Tu vienmēr kaut ko izdomā. Jā, nē, es neko neizdomāju, atnāc apsties. Jā, nu, tu kurš ērēsi? Es ērēšu, es ērēšu.
Kas notiek? Viss kārtībā. Viņš redz. Viss labi. Ko tu redzi? Klausies manu sakāmo, tur augšā, lai šo sāļi ūdeņi apskalo. Aiznes tālos krastos, bet mājās augstu ceļas. Kā neaptverams, redz šis visādas šaubas sairstam. Raksta noteikumus, bet savus. Līksmības dieni. Smiešanās diena. Visas dienas. Aiziet. Pagātnē. Mamma sieva. Meita māsīca. Brāvēns suns. Žāvojieties!